Bausks noved dāviņu pagastā, jau iztālēm pamanām nosiltināta pagasta pārvaldes ēka. Netālu kāds siltināšanas darbus veic arī savā privātmājā, bet pavisam citā daina paveras raugoties uz 11 daudzdzīvokļu damiem, kuriem mītnieki šogad laikā tā arī nav spējuši vienoties, ka mājai nepieciešams apsaimniekotājs. Visbēdīgākā ir pat jaunākā māja, kur uzcelt tikai pirms 20 gadiem. Kāda kundze stāsta, ka ūdens no caurā jumta ne tikai regulāri apludina dzīvokli, nav lietojama arī gāzes plīts. Žēl, ka šodien lietas nelīdz, tad būtu jūs riktīgi redzējuši, cik mani bundoli tie visi ir apakšā. Visi tik noraust plecs un saka, to pašvaldībā vajag darīt, ka viņi neviens nemaksā. Nu, tie pensionāri, kas ir kādi trīs, tie jau nu vēl piedotu klāt kaut ko. Tomēr pašvaldībai neko daudz šeit darīt neatļauj likums. No 36 dzīvokļiem tikai 6 ir pašvaldības īpašums, pārējie privatizēti, taču īpašniekiem par ēkas saglabāšanu ir visai dažādi priekšstati. Daudz dzīvokļi ir tukši, bet kāds privatizēts miteklis savdabīgi pārvērsts par dzīvesvietu četkājainajam draugam. No 1. janvāra stājies spēkā likums par piespiedu pārvaldnieku iecelšanu, ja iedzīvotāji noveduši māju tik tālu, ka tā apdraud cilvēku drošību. Jau janvārī pārvaldniece visiem daudzdzīvokļu namu iemītniekiem izsniegusi mājas slimības vēsturi un aicinājumu sasaukt kopsapulci, lai vienotos par apsaimniekošanu un apsaimniekošanas maksu. Skaidrs, ka tā vajadzētu, bet nevar vienoties. Kas mēs aizējam, no cik te vecenītes aizējam uz to sapulci? Mēs varbūt būsim pirmie Bauskas novadā, kas ies līdz galam. Jūlijā sākumā sasauksim pēdējo iedzīvotāju kopsapulci. Uzklausīšu iedzīvotājus. Varbūt ir kaut kas tagad mainījies pa šiem 3 mēnešiem, kas bija doti iedzīvotājiem. Bauskas novada attīstības nodaļas vadītāja telefona sarunā stāsta, ka šādas problēmas ir visos novada pagastos un pat dažu vietu pilsētā. Tomēr viņas prāt piespied pārvaldnieks nevar izdarīt to, kas jādara iedzīvotājiem, jo tikai jumta nomaiņai nepieciešam vismaz 3000 latu. Ja es dzīvoju viens privātmājā, arī tad vai es dzīvoju tikmēr, kamēr man uzkrīt jums uz galvas, vai tomēr to savīts un kopju. Ja cilvēkam ir īpašums, nu, tomēr būtu arī jādomā arī katram pašam, ne tikai kādam no malas. Jā.